Esiet sveicināti, cienījamie floorbola līdzekļi. Šodien piedāvājums tiešraidē no Valmieras Olimpiskā centra noskatīties LV floorbola līgas ceturtdaļfināla spēli starp mājiniekiem FBK Valmieru un viesiem no Kocēniem Rubens komandu. Un redzēsim, kā mainīsies šī situācija pēc šodienas mača. Stiprais spēlē Grāpmalu Liepiņam, nu jau. Un pa vārdu stabiņu trāpu Semjonovs. Valmieras komandas spēlētājiem šajā sezonā. 21 vārdu, 23 piespēles viņam. 44 punktu kopā un vēl viens metiens šoreiz labā pozīcijā Eglīts. Pie bumiņas Kuratņiks. Var izspēlēt metienu tagad Rubenieši. Zilberts, tālmetiens garām vārtiem. Maicevs Rubeniešiem nospēlējis 915 minūtes. Bet tagad Semjonovs bīstamā pozīcijā neizdar metienu, tur izspēlēs caur starp vārtsargu un vārtu stabiņu, piespēles vārtu priekš, bet tur Valmieriešu pie bumiņas netiek un tā jau atstāja laukumu. Vēl viena ļoti laba iespēja Valmieriešiem šeit bez metienu uzbrukums. Smaida pats Semjonovs, aktīvu presingo pretnieku laukumu pusē. Arī tas nes rezultāts tagad Eglīts pretī vārtiem un viņu metienu tur nobloķē Bērziņš. Un salīdzinoši aktīvāk. Kā pirmajos divos sērijas mačos darbojas abas komandas. Tagad konflikta situācija starp Akulovu un Semjonovu. Salmiņš spēlē uz priekšu uz Ozolu. Ozols griežās ārā no stūra uz aizvārdu Salmiņam. Iziet piespēles vārdu priekšu un bīstams metiens Ozolam. Izgriež no divciņas balodas, viņu nogāž, tur aizķeksē šķietais kājas spēlētāji. Standarta situācija izspēle pie laukuma centra, pie bumbiņas Akulovs, ātri to izspēlē Balodim. Zēmels iziet piespēle uz pretējo malku Ratņikam, bet viņam tur nebija īpaši ērti Kārkliņam, tas arī izdodas, bet ļoti veiksmīgi nospēlē Akulovs, tagad ir labi piespēles priekš, skrien tur Bērziņš tiek metienu pozīcijā un izcili nospēlē Venevic ar kājām, atvair arī atkārtotu metienu cīņu vārtu priekšā, tur krīt Salmiņš un Mirkš un šeit izcili spēlē Venevic, tur neizdevās pārcelt bumiņu pārvārts ar kājām. Mēģina izlausties caur centru zonu. Akulovs tāds diezgan riskants manevrs. Jāsteidz tagad atpakaļ savā pozīcijā aizsardzībā Liepiņš. Pretī vārtiem izspēl vārtu Stabiņš pēc Eglīša metiena. Vēl viens Broka metiens garām vārtiem. Un nu jau labs spiediens Valmieras komandas izpildījumā. Broks mēģina izlausties. Valmieriešu ar saviem vārtiem. Liepiņš pietur bumiņu iegūst vērtīgas sekundes. Atgriežas laukumā Salmiņš, bet zaudē bumiņu Liepiņš. Un tur ir iespēja. Un neizdod Smirkšam pārcelt bumiņu pār Venevicam. No brīnums šodien rāda Valmieras komandas vārtvīrs. Vēl viena iespēja, bet atskan svilp. Pēdējās 25 sekundes vairākumā Rubeniešiem. Balodas pats met un ar roku divreiz atkal atvair metiens Venevics. Tiešām fantastiski spēle šodien viņš demonstrē. Aizsardzībā Rubeniešiem Kārkliņš tiek līdz laukuma stūrim, bet tur bumiņi ir zaudēti. Rāda tiesneši, ka spēle bija plecā, pazaudē nuļu tur Kārkliņš. Tagad ir skaitliskais pārsvars un ir pirmie vārti. Andris Jēkabsons kritienā no vārtu priekš beidzot pārspēja Venevics. Un rezultāts kļūst 1-0. Pazaudēja tur tālajā galā nuļu. Kārkliņš izveidojās skaitliskā pārsvars situācija Rubens komandai un to viņi veiksmīgi izmanto. Rezultāts kļūst 1-0. Otrajā trešdaļā paskatās uz tablo Semjonovs, cik vēl laiks atlicis un veido savu pēdējo uzbrukumu Valmieriešu. Broks tiek līdz metienu pozīcijai, met garām tālajai vārtu malai un izcilā pozīcijā nonāk Eglīts un Rubenieši nav mācījušies no savām kļūdām. Atkal trešdaļas izskaņā tiek zaudēti vārti un Valmieras komanda panāk izlīdzinājumu. Atrad vienu pašu vārtu priekšā Eglīt un Eglīts met precīzi tālajā vārtu malā. Labā pozīcijā bija Jēkabsons, tomēr uzreiz metienu neizdarīja. Tagad nostājušies Rubenieši pozicionālam uzbrukumam. Vēl vien labu diagonāli iziet un Zēmels izdar precīzi metienu. Šeit sāk staigāt diagonālās piespēles caur Valmieriešu aizsardzības zonu un beigās tas noslēdzās ar Zēmeļa precīzi raidījumu. Tur nebija daudz variantu Venevicam, viņam bija jālec uz pretējo vārtu malu un nepaspēja vairs atvērīt šo te raidījumu. Dumpim saspēlējis Rubenieši pirmās maiņas aizsardzi. Dumps tagad pats tur var iziet caur diviem spēlētājiem. Dumpi izlaiž un precīzi metiens Markusam. Dumpim rezultāts kļūst 3-1.
Ļoti nesaprotam aizsardzībā šeit nospēlē Valmierieši, atstāja pilnīgi brīvu koridoru. Dums varēja gan mest, gan iet vēl uz priekšu, tur pilnīgi brīva zona bija. Valmieriešiem gūst tieši pirmais piecnieks, šeit vēl viens bīstams kuraķņa kraidījums no gaisa, no garām vārtiem. Iziet diagonālus kuraķņiku un rezultāts kļūst 4-1, nu jau kritiski kļūst situācija Valmieras komandai, trīs vārtu pārsvars Rubeniešiem. Vēlreiz ar diagonāliem izraustīja aizsardzības zīmējumu viesu komandu un precīzi metiens šoreiz Arnī Kuraķņika kontā. Jau Rogains skatās, kur ievadīt bumiņu spēlē. Tagad protokolā ir parādījusies informācija, kāpēc ceturto vārtu zaudējumu vārtu stājās Rogains, bet tagad Valmierieši atjauno intrigu spēlē un otrie vārti viņiem. Un arī tos šoreiz izspēlē. Šķiet, ka jaukts piecinieks atradās laukumā. Cīņa turpinās skrien uz priekšu. Jēkabsons tur diezgan asi, viņa apmalē iegrūda Ozols, bet pārkāpumu nav. Aizdīt spēles pamatlaika pēdējās sekundes un varam apsveikt Rubens komandu ar iekļūšanu pusfinālā, fināla četrniekā. Priecājas Rubenieši, nav tā labākā šī te diena. Valmieras komandai tur vēl kaut ko apspriež laukuma centrā, Semjonovs un Mirkš izskatījās, ka tur grib atrisināt šo te konflikta situāciju, bet iespējams, ka tā beigās tik vēl vairāk sāsināt. Bet arī šī epizode ir beigusies un Valmieras novada spēcīgākās komandas godu, ja tā varam teikt, izcīna Rubenieši.